vadītāja kompetence. Nu, ja mēs sāksim ar to, kad kā vispār vadītājs kļūst par vadītāju. Vadītājs ir tas, kas uzņemās vairāk atbildību, zināšanu par to, kas notiek ar viņu un komandas biedriem, komandas darbiniekiem. Jo tajā mirklī, kad vadītājs atsakās kaut ko uzzināt vairāk par to, kas notiek apkārt gan ar sevi, gan arī uzņēmumā, gan arī pašā pasaulē, tad vadītāja attīstība apstājās. Viņš vienkārši nav lietas kursā. Viņam ir jābūt atvērtām acīm, dzirdīgām ausīm, ļoti skaidrai mutei, prātam, lai tad īstenībā varētu nodot pašu labāku no sevis apkārtiem cilvēkiem. Un ja vadītājs netiek galā ar savām emocijām, savu prātu, tā kā tas ir pieredze, ka vadītājs ir iztēlojies, ka viņš ir pasaules nagla, lai ka viņš var visu izmainīt un visus tur sūtīt tālāk un likt viņam darīt kaut kādas brīnumainas lietas. Nu, tad jāsaka tā, ka viņš savu kompetenci tikai pazemina tajā mirklī, kad visticamāk cilvēks neapzinās, uz kurienu viņš vispār virzās. Jo tad, kad cilvēks apzinās, uz kurienu viņš dzīvē virzās, tad viņš nedara tādas muļķības. Tāpēc, ka visas šīs te muļķības, attieksme, lamāšanās, tur agresijas, dusmas, nostājas, ja viņš nezina, kur tas aizved, tad viņš arī aizvedīs savu komandu un iekšēja savu stāvokli uz tādu aizves pusi. Jo viņš paliks viens, lielākoties, vai arī paliks ar tādu iekšējo stāvokli, kad viņam viss besīs ārā, visi apkārtie cilvēki tracinās. Tāpēc, ka viņš nav gudru cilvēku, ja tikai viņš gudrs. Un nemācies sadzīvot ar savu komandu, nemācies vadītājs nodot uzdevumus, deliģēt uzdevumus ar pacietību, izskaidrot, izprast to, ka cilvēki priekš tam ir doti viņa komandā, lai izpildītu noteiktas funkcijas. Nevis būt visiem vadītājiem. Ja? Tad visi vadītāji arī nevar būt, jo divi vadītāji tāpat nesadzīvos īsti kopā. Ja būs tā sajūta, ka kāds ir kaut kur augstāks un zemāks. Divi partneri, jā, bet no, tik līdz vadītājs nostādu sevi milzīgā tādā troņa vietā, tad arī sākas iekšējās problēmas. Ja? Un kompetences sākas ar to, ka vadītāja uzdevums numur viens ir ieviest skaidrības savā prātā, vīzijā, uz kurienu virzīties. Otrais ir jāsastād skaidri rīcības soļi, kā viņš to atpaveik un kā izdarīt. Tiklīdz viņš to sastāda, tad var šo informāciju uzdevumus viegli deliģēt cilvēkiem mierīgā veidā, bez kaut kādas agresijas. Un tiklīdz skaidrāk cilvēkam tu izstāsti, uzzīmē, parādi un saproti, ka tas cilvēks ir īstais, jo vieglāk un ātrāk varēs sasniegt tos rezultātus. Nākošais solis ir jāmāk atpazīst cilvēkus, zināt vismaz 3 līdz 5 galvenās īpašības no tā cilvēka, ko var sagaidīt, ko viņš var ienest tavā kompānijā un kādā veidā to var ienest. Ja cilvēks vienkārši tikai tur domā, es tagad izdarīšu un ātri nogrūdīšu no sevis tos uzdevumus, tā ir maldināšana, tā ir pilnīgi muļķība, jo ja vadītājs šādā veidā nodot uzdevumus un neceko to visu, tad viņa kompetence tajā mirklī vienkārši samazinās. Kādēļ? Tādēļ, ka viņš vairs nevada to procesu, bet kaut kas cits vadīja to procesu un attīstīja. Mūsu uzdevums ir, ja vadītājs esi, tad vienkārši vadi soli pa solīti uz rezultātu un vērstu darbību. Citādāk būs tikai mākonis. Nākošais solis ir tāds, ka lai tās kompetences paplašanātu, ir jāiemācās sarunāties ar cilvēkiem un dzirdēt, ko viņi saka. Kādēļ? Tādēļ, ka cilvēki tev pateiks visus tavus attīstības virzienus, soļus, kā to paveikt. Jo tad, kad tu dzirdēsi un klausīsies tajā visā, tad cilvēki tev izstāstīs, kā to kā izdarīt. Un tev tikai vajadzēs paņemt, adaptēt to visu savā vidē, pierakstīt, saprast viņu un palaist dzīvē. Ir cilvēks tur iedomājies vadītājs, tā es tur sēžu, tur tāds, nu, ko tu atnāci pie mani, tā, vai, kas es tev tāds, tikmēr gaidi,
tie brīnumus. Un daudz brīnumu notiek tajā mirklī, ja cilvēks tā attiecās pret apkārtējiem cilvēkiem. Tad, ja dzird ļoti skaidri, uztver un uzklausā un saprot, ko tu runā, tad var izdarīt daudz lietas dzīvēm. Bet nākošais solis, lai tās kompetences arī saprast, ir tā, ka priecāties un pamanīt tās mazās niansītas detaļas. Jo standarts, brīnumains standarts, bet tāds ir, tātad, kāds man būs rezultāts, viens no galvenajiem jautājumiem, ko es no tā visa iegūšu. Un tad, kad cilvēks sāk stāstīt, detalizēt, nu, ko viņš iegūs, kāds lietas, man vienalga, man vajag tikai tur piķe. Nu, ja pieņemsim gribi ātru rezultātu un arī kompetences savas ātri tur uzskaķā, tad aizēja nopērt saldējumu, apēd viņu un tev būs ātris rezultāts, vai tur maize nopērts un ātris rezultāts. Bet, ja tu sapratīsi un spēsi to iedomāties, ka tas saldējums, lai nonāk līdz tam veikalam, lai tad būtu gatavs produkts, viņš ir jāaudzē. Jāaudzē ne jau tur vienu dienu, bet vairākus, varbūt pat mēnešus gadus, ja, lai to dabūtu gatavu produktu. Un tieši tāpatās ir ar šiem te rezultātiem, ka jāpriecājas par to, kas jau ir sasniegts. Foršus vārdus dzirdējumi, priecājumies. Ja. Mazu iegūmu dabūjām, priecājāmies, baudām to visu procesu, kamēr mēs virzamies uz to rezultātu. Tas tāpatās, nu, arī no praktiskās dzīves, no cilvēki gribētu tādu rezultātu. Nu, paņemsim bērni, un ka bērns piedzimst, viņš taču neskrien uzreiz, viņš neskrien sprintus, viņš nenes naudu, bet mēs ieguldām savu laiku un darbu svarīgāko laiku, šo rezultātu iegūt, kad izaugs cilvēks, viņš varēs darīt kaut kādas lietas, viņš varēs atspoguļot tevis nodoto informāciju, ko tad kā izrunāja to bērnu, kā tu viņu mācīja. Tas ir tas rezultāts. Pacietīgs darbs ir nākošais punkts, kas ir vajadzīgs vadītājiem no tās kompetences. Pacietīgs darbs un darbs. Dažādās veidos, bet spējai atpūsties un spēja izbaudīt notiekošo procesu. Prāts vienkārši jāpārslēdz uz citām lietām, ne tikai uz darbu, lai tad redzētu kaut ko jaunu. Ja tikai mēs koncentrējamies uz darbu, tajā mirklī neredz citas iespējas. Prāts vienkārši iestrēgs. Šaurs prāts paliek. Ja mēs to prātu visu laiku paplašanam, ar jaunu informāciju zināšanām, liekas it kā tas muķīgās tās zināšanas mazās tās dienas. Tas ir tas, kas ir vajadzīgs, lai elastībā, lai tad iegūtu elastīgu prātu. Tāpēc, ja gribu izrunāties un izveidot lielākas savas kompetences un izprast, ar kuru tev ir jāstrādā, piedāvāju gan biznesa konsultācijas, gan individuālas konsultācijas ar cilvēkiem, kur tad stāstu, skaidroju, lieku pa punktiem, izvēlu kārā informāciju, to, ko tu tur stāsti. Lai tad saprastu tālākos rīcības soļus, tādu virzienu, domāšanas veidu citādāk. Vai nu individuāli vai grupās vai semināros droši sazinies ar mani tiekamies klātienē un ceļam augšā gan savas kompetences, gan arī darbinieku kompetences, gan arī apkārtējo cilvēku kompetences, lai saprastu, kā tad savā starpā reāli komunicēt, jo ja mēs veidojam lieliskas attiecības savā starpā, tad viss ir iespējams. Ja mēs norobežojamies un pazūdam no tā visu, tad nebūs ne darbinieku, ne tā gandarīma, ne rezultātu, nekā. Tāpēc mūsu uzdevums ir tā, ka visu laiku spēt izprast realitāti, kāda viņa ir, un to realitāti pielietot savā ikdienas darbam. Tā kā tiekamies klātienē un mūsu sadzīvē.